zvejnieku svētki vai jūras svētki? Kas tad īsti tiek svinēts? Mērsragā šos svētkus dēvē par zvejnieku svētkiem un tie tiek svinēti katru gadu. Mums ir pamats absolūts un tiesības šodien nosvinēt jūras svētkus par godu mūsu jaunajiem jūrniekiem, par godu tiem mērsadzniekiem, kuri atrodas visos pasaules okeānos tieši šobrīd šajā brīdī. Un mums ir gods un tiesības svinēt arī zvejnieku svētkus. Jo gan starp mums viņi vēl ir sirmie zvejnieki, gan starp mums ir arī jaunie zvejnieki. Jau izsenis pie jūras pilsētās tiek atzīmēti zvejnieku svētki, kad godināti tiek tie, kas jūrā dodas katru dienu, lai ne tikai zvejotu, bet arī strādātu uz kuģiem. Mērsragā katru gadu tiek organizēts grandios pasākums, kurā tiek iesaistīti ne tikai vietējie iedzīvotāji, bet arī viesi no visas Latvijas. Tiek piedāvāta plaša izklaides programma, kur piemērota visām paaudzēm. Nu, kā jau vienmēr, pirmkārt jau ir gandarījums, pacilājums par visu to, kas ir paveikts, padarīts. Ne? Un pat svarīgākais jau ir kopā būšana. Nu, tas, kas ir tā jautrākā daļa, ka nu, nevar jau iztikt bez braukšanas ar kuģīšiem, ar laiviņām, un šogad arī mums mazie zvejnieki ir sasparojušies, piekrastes zvejnieki, un tie izina ar mazajām zvejas laivām, un tad mums arī, kā saka, jūras spēki ir pagodinājuši, jo nav jau noslēpums, ka Mērsraks ir zinām bāzes vieta arī Latvijas jūras spēkiem, jo tas tā piestāv, vai ne? Tā kā jau svētkos? Kā jau ierast zvejnieku svētkos neiztika arī bez Neptūna ierašanās, kas ar savu klātbūtni pagodina katros svētkos. Šajā reizē Neptūns ieradās ar domu, ka pietiek viņam valdīt jūras dzelmē, viņš vēlētos kaut ko jaunu, nodarboties ar lauksaimniecību. Bet pēc tikšanos un sarunām ar iedzīvotājiem saprata, ka viņš labāk pārvalda jūru un nevis zemi. Mērsragam šie svētki pirmkārt nozīmē kopā būšanu un kopā svinēšanu. Tiem, kuri devušies kādreiz jūrā, šie svētki mēdz būt pat nostaļģiski, bet jaunākajiem šī ir iespēja iepazīties ar kuģiem, ar darbu jūrā un izbaudīt to, kāda ir dzīve pie jūras. Jo projām ne tikai Baltijas jūrā, bet arī pasaules ūdeņos tiek nodarbināts liels skaits cilvēku, daļa no tiem arī mērsadznieki. Pastāv tas mūžīgais konflikts, jā, vai tad viņi ir zvejnieku svētki, vai tad viņi ir jūras svētki. Nu, es pateikšu tā, ka pirmam kārtām joprojām tie ir zvejnieku svētki, bet tikpat viņi arī ir jūras svētki. Jo tie ir faktiski jūrniekiem tie profesionālie svētki, un arī šobrīd ir ļoti daudz mērsadznieki, kuri zvejo okeānos, pasaules jūrās, un arī ļoti daudz mērsadznieki, jaunie mērsadznieki, kas ir vadošie virsnieki jau uz tankeriem un kravas kuģiem. Nu, taču nevajadzētu izlaist arī viņu šajā reizē. Tā kā tas ir, un ja runājam vispār par zvejniecību, tā joprojām pasaulē vismaz, cik tā bija, kaut kā 39 miljoni ir iesaistīts zivsaimniecībā un zvejniecībā cilvēku, un ja gadus tiek pasaulē nozvejot joprojām 200 tūkstoši tonnu zivi. Ja? Un kaut kāda tāda, nu, vairā ņemam daļa tajā visā ir arī Latvijai. Tā kā arī šo mēs varam pieminēt. Vēl viens piemērs viena no Latvijas vadošajām zivsaimniecības zvejniecības firmām, tieši zvejas kuģu firmām. Ja? Arī pagājušajā gadā tomēr ir spējusi kāpināt savu apgrozījumu, sasniedzot, pietuvoties faktiski gandrīz 10 miljoniem eiro, ja 8,5, un nodarbinot vairāk kā 130 cilvēkus. Tad tas ļoti skaidri norāda, ka arī šī joma ir dzīva, ir aktuāla, ir īpaša, vai ne? Un tāpēc arī svētki. Ar dziesmām, dejām, sportiskām aktivitātēm un izbraucieniem ar kuģīti ir nosvinēti kārtējie zvejnieku svētki. Baiva Demberga, Terēze Matisoni, Talsu televīzija.